Sveiciens atpakaļ labajos perekupos otrā sezonas otrajā sērijā. Tiem, kas šo te pārraidi ir ieslēguši pirmo reizi, nu tad esam četri pacani ar lieliem sapņiem. Nu, mēs sametāmies pa 150 eiro katrs un tad pērkam un pārdodam mašīnas, tiekot pie lielākas summas. Šobrīd mums ir 3600 eiro un ceram jo šajā sērijā kļūt vēl turīgāk. Katrs no mums ir uzņēmējs un dara savu štelli. Bračka ir darbnīca Eleven Workshop, Aivim pieder Perfection 86 un Rolim ir Rolls Workshop darbnīca. Un jā, no pirmā uzmetiem liekas, ka katrs dar vienu to pašu, bet īstenībā katram ir savu štelli, uz ko vairāk fokusējās. Kā piemēram Aivim ir ne tikai krāsošana, bet arī autorestaurācija. Pats esmu RV Media uzņēmuma dibinātājs un vadītājs, kas nodarbojas ar video reklāmām, filmām un principā visu, ko var nofilmēt. Starp citu, ja kaut kas tev ir vajadzīgs, droši raksti šeit, uz šo te e-pastu, darbi mums netrūks, bet varam arī tavam uzņēmumam palīdzēt. Un esmu arī milzīgs auto fanāts un tagad arī laikam saucos influencers, kuru vārds man rīktīgi nepatīk. Un te labojos perekupos esam visi savākušies kopā, lai tev pie taviem YouTube ekrāniem būtu iemesls palikt mājās un ēst siermaizītes un uzdzert melno tēju. Ja kāds ir trāpījis ar šo te kombo, tad visu cieņu. Līdz šim neesam neko prātīgi izdarījuši, vien nopirkuši limuzīnu. Jā, šo te. Ja neesam redzējuši pirmo sēriju, noteikti noskatāties, kur esam paspējuši ekstra pabālēties par šo laiku, pavizinoties apkārt pa Liepāju un saprast, cik krutā štēla ir. Un ļoti ceram, ka arī no 1. aprīļa došo te promu zīrēm ar šoferi. Tā kā droši ir tev ir interesi, raksti Aivim uz Perfection 86 un rezervē limo sev un draugiem. Bet tagad laiks apakaļ pie darbiem, bet sāksim, protams, ar sērijas atbalstītāju. Tas ir Krown. Viņiem ir vēl cits fīčs, bet šoreiz tieši par pretrūsas apstrādi. Man tas viss bija kaut kas jauns, jo līdz šim nekāda pretrūsas apstrāde nebija līdz nevienai no savām mašīnām, tikai cīnījos ar sekām. Un skaidrs, ka pie mums Latvijā tā ir problēma. Un tas galvenais tusiņš mums ir tieši Rīgā, Liepājas ielā 35, kur mēģināšu saprast, kas tas ir par brīnumu pakalpojumu, jo izklausās baigi labi, pat liekas pārāk labi. Un ja tev īsti vajadzētu tagad ātri izskaidrot tiem, kas nesaprot, kas ir Krown? Nu, pirmkārt, tas nav kārtveidīgs produkts. Tas ir produkts, kurš ir molekulāri aktīvs, eļains, taukains, kurš atgrūž mitrumu un sāli, bet pašā laikā ļauj elpot metālam. Ja? Viņam ir ļoti augsta dielektrība, 40,000 volti. Tas nozīmē, ka jūsu parking sensori, vadi, devēji, vadības bloki ir aizsargāti no mitrumu. Plus, tiksim, cietā gumija, kas ir putekļu gumija bukses, ja? Viņas neizkalst, neplaisā, līdz to viņas ilgāk kalpo. Alumīnijam viņš neļauj oksidēties un kā lubrikants viņš strādā. Es brīnos, ka neviens nav uz muti izlicis. Mēs tā reāli neļaujam nevienam tā baigi nāk klientam. Nu kā, jo ļoti slīd, bet ir klienti, kas grib redzēt to apakšu. Mēs vienmēr brīdinām, ka ļoti prātīgi uzmanīgi šeit slīd. Vai šeit uz mutu nav izlicis šeit? Paši tikai. Tā čaļ, nu, cik sūdīgi ir? Nav tik trāk, nu redz reduktors, nu aprūsējis. Nu reduktors tas jau nav tāda nu, virsbūve. Ja? Nu piekars detaļas ir aprūsējuši. Buņģi nav mums tik, nu, tik sūdīgā stāvoklī. Kā jūs teicat, tas bēms, ja piemēram tu brauktu kaut kādu Japānu 9. Gadu, nu, tad būtu nu, cits stāsts. Sanāk, viņš šitā čakarējās, kamēr visur tiek iekšā. Jā, tagad viņš tikai čakarēsies šito maziņu, salīdīs visur iekšā. Bārdā uzpūt man uz rokas. Un zinu, tāds izstāsts C40, caurspīdīgs. Tas ir reāli labi, ka viņš ir vidēji draudzīgs, kuras uzmīt, ka viņš nav toksisks. Jūs arī urbi tehnoloģiskos caurumus, kas ir īstenībā tāda fiča, ko arī internetā baigi redz, ko jūs tur, kas tā pa hu... Tā ir varbūt tāda sāpīgā tēma, bet īstenībā jūs tur tehnoloģisko mūsu caurumu, kur mēs apstrādājam speciālu grīzi smēri, lai tā svaigi jurptā vieta nerūsētu un uzliekam smuka aizbāzi un plasmas. Īstenībā jūs neaizšķirsiet no ordinālā. Nu tā, uz ātro, ja. Tas reāli dzīvē netraucē, tas izklausās nenormāli, nu, bet tas ir nenormāli svarīgi, lai mēs tiktu iekšā tajās visās vietās, kur rūs reāli sākās iekšpusē, tur sliekšņos, durvīs, tur bagažnieku vākā. Jūs daudz droši vien teiksiet, jā, bet tur ir ordinālie ventilējumie caurumi. Jā, caur tiem var tikt 10-20 cm pa labu, pa kreisu uz katru pusi, tā nav pilnvērtīga apstrāde. Daudz klienti teikuši, kur pēc mūsu apstrādes sāk strādāt loks. Bagažnieku nevar atvērt, pēc tam var atvērt. Tas ir tas, ko Krauns dara, viņš ir lubricēri. Ja. Kraunam jau tas ritens Kanādā ir 37 gadus iemīts, nu, mēs jau viņu neizdomājam tos caurumus, tu viņu jau to dar. Tu. Ā, vot šo informācijas gan pats pārbaudīju, un pēc datiem gadā Kanādā un Amerikā viņi apstrādā aptuveni miljonus automašīnas.
tā labi. Bet šis pasākums ir jāveic katru gadu. Ja? Tas ir tas grūtākais, man liekas, pārlauziens klientam, kur viņš kā katru gadu. Tāpēc attiecīgi arī tā cena nav nekāds kosmoss. Ja? Cik senāk cena? Nākamā gada tev maksās mīnus 10 eiro atkārtotāji apstrādē. Tad tev būs mīnus 10 eiro no tavas apstrādes cenas, kas tev ir 170, tev būs 160 pilnā. 135 ir apakš tikai. Principā tā ir pilna bāks cena. Ja es atradīšu savu nopuišo E36, jau baigam maģiju, jūs tur neuztaisīsiet pareizi. Nu, ja tu to darīsi katru gadu, mēs uztaisīsim maģiju. Bet, nu, ja tur ir caurumi jau. Ja tur ir caurumi, nē, nu tad nē. Mums ir bijuši klienti, kuriem ir caurumi, mēs vienkārši nolaižam lejā mašīnu klientam, sakam, nu, vecozēni, tev ir caurumi, brauc, sametini. Nav vērts pūstīt caurumi, mm-hmm. Bet ja tur ir rūsa, ja tu to dari katru gadu, tad mēs spējam viņu apturēt, nav variantu, bet mēs spējam palielināt viņas gaitu, attīstību, jā, reāli. Ja, un ko mēs pēc pieredzes redzam, ka viņi neiet tālāk īsti ritīgi. Ja. Mm-hmm. Nu, bet ja tu to dari katru gadu, tāpēc, ka viņš no pirmās dienas jau sevi izstrādā atgrūžot mitrumu, sālu un tamlīdzīgi. Un mitrums Latvijā mums ir liels, un tā kā tas arī ir tas rūsas pamats, teiksim, faktors, plus sāls, kas veicina baigo ātrumu tam procesam. Ja. Protams, rūsu apturēt var vienīgi ar auto restaurāciju, kas, protams, ir ļoti labs variants, ja to var atļauties. Bet šis te pasākums, kas nemaksā kosmosu, var palīdzēt saglābt tavu auto. Es, protams, paprovēju, un tad jau vērtējums būs pēc pāris gadiem. Un arī Subaru Liepājā aizved uz krovnu pretrūsas apstrādi, un būs interesanti paskatīties, kā trauslais japāņu metāls uzvedīsies. Viņiem ir pa visu Latviju specializēties servis, kas to dara, un var savu tuvāko točku atrast viņu mājaslapā, ko atstāšu arī aprakstā. Šodien bija tāda interesanta diena, interesants laiks tagad. Aivis uzrakstīja, hei, baigā mašīna, kas mums ir jāņem. Un jā, draugi, tas ir Mercedes. Paskatījāmies, jā, iespējams, tur ir bizīts. Vecs Mercedes, jā. Mēs tikko labāk nevaram atļauties. Vai nu no Rēzeknes, vai no Jēkabpils šis Mercedes ir, un čaļi ir gatavi viņu atvest pie mums. Mēs sarunājam Liepājā ar Rimči kā tikties. Un viņi tā kā piegāda, mēs mazliet vairāk viņiem samaksājam, bet nu viņi ļoti labi cipri mums iedēja, un man liekas, es negribu samaloties pa 70 eiro atvest laikam vai kaut kā tā, nu, kas ir vispār tur degvielas cena, principā, par ko viņiem milzīgs paldies. Un tad mēs līdz vācamies kopā un laižam pasīties, kas tas pa Mercīti. Mercīts vecs, protams, un, bet tie ir interesants pāris fīčs, kas man patīk arī kā filmētājiem, tieši Mercīm, ko es parādīšu jums vēlāk. Labie pērekupi turpinās, un par to vislielākais prieks ir, kad ir atkal actions, atkal mašīnas, atkal vecs miskasts, Rolls noteikti nav superpriecīgs, bet, nu, ko darīt, kaut kā jākatājās uz priekšu. Teic, mēs brauksim uz Rīmī stāvietu, pazemes stāvietu, jo baigi līst lietas. Pasēdies. Un tad jau kaut kad pavisam drīz vajadzētu būt arī visiem pārējiem. Man liekas, Rolls jau ir tur. Draudziņ! Čau, vecīgi. Čau. Tu jau laikam esi no tiem, kas esi priecīgs. O, reku, bratan. Niku, jā. Tu būs reāli mērsīts, ne? Mums būs reāli laka liepasiedz, bet mēs vēl neesam mašīnu opirkuši, ka mēs jau te nevaram, bļeļ, izpakoties vienā laikā. Daj uzgāzē! Un tagad uzgāzē, normāli! Brauc, brauc, tur tu invalīdē paredzēts. Jo, vecīt. Čau. Pēc kā? Ja būtu viens auglis, kāds viņš varētu būt? Nu, bļeļ, pēc bumbieru. Aizvaries! Nu, bļeļ, bumbieres, kad bumbieres! Zelons kontents, mēs viņu remontēsim tepat lielajā Rimī garažā. Srītā atradīšu pacēlāju, tu var atvest kompresoru, dāģi šā tad putekļu sūcēju un beļ hujāriem. Un apmēram tagad tie bomži ievācās svešā īpašumā un viss. Tagad mēs te dzīvojam un ārā viņus arī izmest. Noskvatojam, karoču! Tev jau mierīgi divas tačkas ielikt, te ir ventilācija, mierīgi vēl krāsot. Tā kā, principā, šitā mēs skvatosim. Mums vēl aivorijas jāsagaidīja. Šausminītē, man liekas, viņa kurī aivorija. Man liekas, nu jā, man liekas. Aivorijas! Jā, viņam tu zāles kociņš bija aivorijas. Otrā sezona mums ir aivorijas! Čau, vecī! Čau! Un tas ir mūsu jaunais aktieris aivorijas! Ej, aivorija, ko tik ilgi? Vispār mums, man liekas, bija sarunāts citur tikties jau stundu apagaļ. Kas noteikti vispār? Kur? Sākums, viņš ir pilnīgi sačakarēts, jau sakrē jau. Jā. Nu, bļē, nē, šito nē. Zini, kas ir pats stulbākais tagad? Erā lido uguni! Bļē, disna! Bļē, šitas ir panesies, bļē, sāk jau uzvilkt. Un visiem ritīgi baigi jautri. O, dabūj, nerā uguni! Iebā, bļē! Tev jauts kličksi. To es neizdomāju. Kličs?
Šito Arčis izdomāja. Šo bļaģi saka, tas man ir nopis tagad šito. Bļaivori! Priekšnieks izkāpšu otrās sezonas. Būšu viņš sākuši. Čau, cik tālu tu esi? Grūti pateikt. Mēs garām saldam pabraucām. Nu kādi 80 km vēl. Mēs īstenībā jau gaidām tādu laiku, mēs biju domājuši, ka tu būs 6. Nu jā. Nu jā, bet mums tur taiskrēšanās vēl korķi bija Rīgā. Mums to Rīgas sanāca brauk. Ok, tad vēl stundu praktiski. Nu jā, pārāk. Vismaz. Ej, davai tas. Listen! Ja kamēr no saldes vēl ir, man liekas, Luksefors vēl ar ceļa remontu, tur būs stunda točkā minimums. Kamēr gaidījām ciemiņus, pavadījām laiku liederīgi, izgāzām kādu aplīti ar vārdu multiple, jeb neglītāko mašīnu pasaulē. Vispār viss eksters. Droši ideāla mašīna, es gribu pateikt milzīgi paldies manam makam un maniem iekrājumiem. Kur ir beigušies? Paldies! Ai, bimble! Paldies, brat! Tā, nu tas brīdis ir pienācis, bija mazs laiciņš pagaidu, bet nu mēs esam visi kopā rekur. Visi kopā, smuki. Aiziet. Ko mēs vispār gaidām? Mēs gaidām mūsu Mersi. Pirmo braucamo mašīnu vispār, kas mums būs šī sezonā. Jā, braucamā. Pirmais dīls. Pirmais dīls. Un te, nu, viņš arī tojās. Jā, nu esi. Čau. Šī ir jūsu nākamā mašīna. Jā, nu šī bija tava mašīna, jā? Šī bija mana mašīna. Grūti atvadīties, bet nu, kā būs. Iemaksājām drošības naudu un ļoti ilgi viņi jau pārsanējas neesam savākuši. Par šo te laiku tev nebija nekādā brīdī doma, tā kā gribējās paturēt to mašīnu sev? Nē, nu bija viena diena, kad bija tāds jautrs vakars, tā teikt. Nu, pasēdējām pie draugiem un sāku pārdomāt, varbūt tomēr nevajag, bet nu, tad es izdomāju, ka tomēr būs jāatvadās no šīs mašīnas. Kas tev plānā tālāk ir? Nezinu, vai kaut kas mazs ar benzīnu pakaļpiedziņu vai arī vagons ar dīzeli. Ko nesaplēs? Amortizācijas tests. Tu saproti, ka mēs jau cēnu visu esam vienojuši. Es jau vītru tā, tad neko tas nemaina. Beidz buļķoties. Šādi, kā ir? So, visu tas šie Mercedes. Viņš ir, man liekas, vēl mīkstāks nekā jaunie. Grebeņķi, oh, jēniem. Tev jau būtu jābrauc jāslīdzina kā. Tavai es baigi nopakāts bija. Kāpēc bija? Viņš jau nav nekur pazudis vēl. Nu, viņš ir pazudis trasītē. Ar laulīgiem vaļā. Bet, un šitā pat fošākā fīča, kas man šajai mašīnē patīk, tas ir... Kas tas ir? Jo, un buferis un aglīdzi. Jā. Man jau cikni nevarās. Šī gan labi. Jā, reāli nebija redzējis tādu fīču. Bija dzirdēt, bet tā redzējis nebija. Tā, no kurienes jūs braucēt? No Mālpils. No Mālpils? Nekad mūžā vairs tik tālu nebraukšu. Pirmkārt, milzīgs paldies, ka atvedi vispār mašīnu mums rītīgi forši novērtējumu. Un te mums ir ceļu biedri, kas brauc tā kā līdzi servisa mašīna, ja kaut kas noplīst, ja? Čau! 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 Jau! Čau! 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 A boši, ka mums arēs ir septiņvietīgs, mēs jau reāli nezinām. Jā. Mēs par pārbaudījām? Nē, mēs nepārbaudījām. Es zinu, jā, bet man liekas, ka tur zapaska mētājās. Nu, man liekas, te jau vienkārši šis ir tik labs auto, ka te mēs nevaram vispār, te nav vispār variantu. Nē, ja jūs ar viņu atstāsiet trasē, tad es atsakošu Robertu. Vienīgi kāri varbūt būs trasē, bet... Aizmirs! Viņam aizmirbišu kustās, Robs, zin kā. Tīks man neizkustās tik ļoti kā Mersim. Čis, nē, viņš lēnām braucot kustās, ātri braucot vairs nekustās. Redi, sadaisīts. Tev nevajadzēs spaklēt, jau? Tev pasies, cik ātri saremontēt mašīnu. Uzreiz pat 200 pacēlās cenu. Nu, tu biji pirmais, kas uzrakstīja, varu tur izstāstīt, kā jums tā komunikācija jau šito jau aivis bandžīja. Īstenībā Zikeris viņu ieraudzīja, kaut kad bija, kad tu prasīji, kur mašīnas labāk patīk, vai pēdējā video es neceru. Un gridīgi daudz bija pa to balto Mersi teica, ka ķip, un tad tieši ieraudzīja šito. No apskati ir kaut cik un iet un visu. Lūk arī strādā. Jā, tu okay. Uzrakstīju, visu tā baigi gribēju, un tad ir, ka būs Mercedes. Tad mēs pavisam noteikti klausamies to, ko jūs tur rakstat. Jā. Un pavisam noteikti šis nebūs trasinieks.
kā mēs jau apsolam iepriekšējiem īpašniekiem, viņš teica, ka viņš atsakos man, ja tas būs trasinieks. Bet tas nebūs trasinieks. Dārznieks, protams, papuļķēs ar viņu, bet tas arī viss. Principā daudz mums savēdīs kartijā, noteikotas disks jau uzliek smukāks. Jā. Mūs iziesim apskat jau un... Paspēžam rokas, jo mums jau viss pa cik mēs viņu nopērkam? Es jau aizmirstu līdz šim laikam. 750. Tad mums vēl ir 500, ne? Vēl. Jā. Un, nu, plus ceļa nav. Jā, tieši tā. Paldies. Paldies, paldies tev. Paldies. Un tam pārējiem arī paldies. Bišķiņas. 80 par ceļa ir. Kas mums ir bardačokā pasmēr? Paga. Kādeģis ar lamandu? Visi kārtībā. Nu jau, un koks visi arī. Visi ir tā, kā vajag. Un kādeģis ar lamandu? Šitas vedeks. Paldies. Jā. Bet mums ir tā tur ūdens dzēsis kapatam. Kāda būs tev pēdējā vārda šai te mašīnai? Nenošķilēt viņu. Tu esi tiešām ļoti sentimentāls. Cik ilgi tev tā mašīna bijusi? Kāds 3 mēnešus. Agrāk gan ražoja motoru. Oh! Kroši, labs prikals. Stāst. Tad šis ir, tā teikt, šīs brilles ceļos no īpašnieka zīpašnieka. Sākumā tas bija vienam īpašniekam, tad citam, tad citam. Tagad tās ir man un tās tagad laikam jūsējās. Tā kā, jā. Ev, Čārļi, mums ir Saulins, kas ceļo no īpašnieku uz īpašnieku. Viņš ir bijušas jau vairākiem īpašniekiem. Un viņš tagad nodēva tālāk stafetu. Šīs tev ir mūsu bričas tagad. Un kad mēs pārdosim šo mašīnu, mums ir jādod brilles līdzi. Es teicu, ka mērķis ir mana mašīna. Mēs pusotrīt varam pārdot, varēs brilles paturēt. Ko, negrib? Tev jābūt perikupām pret visiem, izņemot pret mani. Sākās visiem vienā likumu. Nu ko, draugi, esam tikuši pie pirmās perikupu tačkas jaunajā sezonā, un tā ir mašīna, ko daudz gribēja, lai nopērkam Mercedes, kas ir redzējis dzīvi. Vai šīs būs kārtējais iepirkiens, nu to rādīs laiks. Bet ja jūs pērkt mašīnas slapju tumsā un viss izskatās pārāk lēti, tad noteikti var gadīties, ka esi vinnējis loterijā, vai arī tas viss ir viens liels iepiķiens. Tāpēc neaizmirst pārbaudīt taču pirms pēc pie mūsu draugiem Car Vertical. Varbūt šādai vecai misenai tas nav labākais ieguldījums, bet jau mazliet nopietnākiem auto, tas var tev paglābt no liela bankrota, kur tu zaudēsi naudu servisā. Car Verticalā tu var redzēt īsto nobraukumu, vai ir bijis sists, kāda īstā komplektācija vai nav zakts, no kurienes un tā tālāk. Un ja rodas tev tādu vajadzību, aprakstā arī atstāšu savu īpašo Car Vertical linku, kur automātiski tu uzspiežot tīks pie 10% atlaides. Ir jauna diena un beidzot varam gaismā apskatīties, kā tad izskatās mūsu jaunais bančījums. Nu nav jau slikti, tas ir modelis V124-250D. Skaidrs, ka mašīna ir dzīvi redzējusi, bet nu tā jau ir klasika. Un rolls tik foršā vietā vēl mašīnā nav kurīs, un tī labi izbaud procesu. Parasti, kad aizbrauc kādu pasākumu, tev līdz nav beņķīts, un tad ir neērts sēdēt priekšā, tā tu atais bagžnieku, tev ir panoromas skats, un tu mierīgi sēdi savā dīvāniņā, un makšķerē pieņemsim. Ah, ten īstībā! Šitā ir tēma. Bet šis ir kurš īstībā. Ej, tis pozitīvs, Ej, toči, mums ir... Trīsniec! Šito viņš netiec, ka viņš dod līdzi. Radiotehnika, šitā man liekas bija kādreiz vērtība. Viņš savāks. Īsumā, man šitās bija kādreiz vairāks. Es atceros, ka lika 90. 90. Tu tikko grabināja, likās tajos laikos vienkārši kosmos bija. Paga? Šī man liekas arī grabina. Šitā dabīgi grabina. Šitā arī grabina. Ir jau 90, bet ir vēl 150, man liekas, ne? Tās švakāk bija. Viņš labākās vienalga 90, laikam. Viņš viņam skrūdākais bases bija, viņš vēl projām galvis cilvēku meklē. Bet var jau jaunas radiotehnikas lielās tumas nopirkt arī. Bet tās nav laikam tāds. Jā. Viņas ir tieši tādas pašas un ļoti labas, man divas ir. Es varu teikt tikai labāko. Nav sponsors jums arī. Bet man reāli gribas atbalstīt savējo. Savējos. Nē, ir labas arī jaunās radiotehnikas tumas, nekādu vainu. Bet laikam vienkārši visiem tā nostalģija pēc tam vecām 90. Viņš skan labi, jā. Vēl projām. Labi, atgriežoties pie svarīgākā, ekstra galvenu esam izbaudījuši, tātad tas ir dibenbeņķis,
Nu, dirsā, kas ir beņķis. Dirsā, kas ir beņķis. Mēs Ziko nepārbaudījām mūsu Mercedesam vai šitāda eksterija. Mēs pārbaudījām. Pārbaudījāt? Nav. Bļeģi izzakt. Simpunka bija, bet... Iespējams izzakt, bet neizties. Nu, izties tāds pašs ir, ko ceļ, bet tur nav nekas iekšā. Jā, bet arī kāpēc šitie brūns? Ko tu piepasīsi? Viņš ir izzakt. Un ielikt šitiem brūnam un ielikt baltam. Jā, tas ir jocīgi. Varbūt mērši pazinēja, var zināt, var pateikt, kā tas ir, redzat, viss salons ir gaišais nekur, redzat, un beņķis ir šitāds te. Uzrakstiet komentārā. Pārdo tādu salonu, bļiek, raču no mežu, bet viņi nezināja, ka šitien arī beņķi ir. Viņi pārdev visu salonu, bet aizmirst, ka viņiem šitāds ir. Labi, davai, ko mēs, labi, jautājums, ko mēs vispār darīsim ar šo mašīnu, tāds ir jautājums. Tā telefonu, trīn, mēs šitā varam sēdēt un vienmēr uzfilmēt, kā es pļurkstam. Office. Podcast mašīna šitā būs. Nē, reku, mēs ir podcast mašīna. Ir mēs broadcast laivā, mēs vienkārši lēnām skalējamies pa Liepāju un... Vispār jau vēl limuzīnas ir, bre. Principā mums vēl ir apskata. Visticamāk, zin kā, iziesim droši vien jaunu apskatu, kaut ko bišķiņa piepindzelēsim un liksim tirgot. Vai arī? Nē, šis nē, nebūs. Nē, bet īstenībā mums ir vairāk veidi, ko mēs varam izdomāt šitā tad mašīnā. Nu. Viens ir, nu? Ko nedarīt? Tirgot tad, kād ir mēģināt. Satīrīt? Ne, par to nedarīt. Ej, moškas prikoli, taču vienkārši pilnīgi neko nedaram. Vienkārši uzreiz ieliekam aķīt, lai pielaist, un pilnīgi neko nedarot. Pastīsimies, cik mēs varam nopelnīt, pilnīgi neko nedarot. Karaču patrams sludinājumu divas nedēļas. Ja neko neviens nedar, tad viss ejam tad tālāk uz jaunu apskatu, un tad piepindzelējam bišķiņu. Jā, tad ejam uz apskatu jaunu, neko nedaram vizuāli. Divas nedēļas paturam, un ja tad nav, tad... Un tad viss pārkrāsojam Izbēr. Būs divi mērši. Bankrots tas ir. Nē, mēs iepriekšējiem īpašniekiem apsolījām, ka mēs viņš šitās nebūs trasinieks. Mēs mēģinājām pārdot viņu, mēs vainīgi, ka mēs nepārdot. bet man liekas, ka šito mašīnu mēs esam nopirkuši tikai dēļ tiem daudziem sekotājiem, kas ļoti raudāja pa Mercedes, tāpēc tas ir tikai jums, ne jau tas, ka mums viņu baigi vajag, tas ir tikai jums. Un droši arī asait komentāri, kā jums šis mērķis patīk un kā jums liekas, ko vajadzētu ar viņu darīt. Mēs noteikti, man liekas, ļoti man patīk tā doma, ka mēs sākumā neko baigi nedarīsim. Mēs viņu vienkārši... Prikolā pielaižam, aizdenam nofučēt un liekam uzreiz viņu tirgot. Jā. Vienkārši neko negaidam. Uzreiz. Prikola pēc tīra. Kroši būs mums haļava un prikolas visu kopā un pastīsimies, kas notiek. Aiz vienkārši ir tā pēdējā laikā un pirmajā sezonā iepisies, ka viņam ļoti patīk šitāds te variants. Ne, ka tam jākrāso nekas jādara. Tas ir īsti perekupu variants. Vienkārši nopērku pārdo dārgu. Neko nedara. Kroši liekam rociņas, jo mēs neko nedaram. Arčs vēlāk atnāks labi, davai. Nu? Uz augšu lej! Kā vienmēr! Jā, tāds arī ir mūsu ģeniālais plāns neko nedarīt. Aķīts mums arī briesmīgs tačkai, bet kārtīgi iestumujot, nu, viss tā lieta aizgāja. Un tagad dosimies viņu nomazgāt un līksim iekšā uzreiz tirgoties. Dirska piecirtīsies, O, liela mut! Mēs tev ar savām problēmām apļūtinam! Mēs varam pieturēt kādā. Redzi? Ko tu dari? Normāls esi? Nebrauc pa iecēm, šis vēl jāpārdod ir. O, aizdeiši! Prāt! Izbaudam bagažnieku. Es neesmu vēl nekad Mercī bagažniekā sēdējis legāli. Legāli! Nevar kādu līgumu paņemt normāli šķērē? Šķiet, man tu biju jāsa grīdā tik. Kāpēc mums te tumbas taigā? Man rīkīgi patīk šitā mašīna. Jūt šitā vibrācija, atceriet? Jā, fantastisks mašīna. Kaut kas ritošajā nav rīktīgi līdz galam. Viņš teica, aizmugurē tilt buksi beigts. Baigi riskēji savām pravām. Nu nē. O, nē, nav tu aizmied divu dandāļu sēžas. Nu, kas tur ir? Nu, un? Piesprādzējušies. Nu? Nu jā, tas ir tas, kas durs, nu, tā kā vaļā. Varbūt. Jā. Tu gribi žetonu. Raķete, makšķe, kas ir raketā. Blē, šis, man liekas, tī ir tevi. Dabai abasnā. Tagad fiks nomazgāsim mašīnu un uzreiz arī sabildēsim. Kad slapi tikko nomazgāt mašīnu, izstās dārgāk. Pareizāji. Tas vienmēr nostrādā. Ceviši vajag slapi bildēt. Jā. Tad viss tāds par stīgā. Kā tur bija, ka vajag pārteikt rudens sezonu lietainā, iespējams, mēs viņu arī slapiņu varēsim pārdot. Jā. Mēs tirgosim tikai dienā, kad līst. Jā. Tā kā, jā. Apskatīt mašīnu var tikai lietainā dienā.
Jā, turpinājumā kārtīgi nomazgājam mūsu jauno verti un atklājās, ka mazliet lakai nepatīk, ka viņu mazgā un viņi sāk nākt nost. Bet uz visu tā fonu tāpat tas baigi neko nemaina, slapja izskatīsies tāpat labi. Mēs arī baigi neiespringsim ar vietu, kur mēs viņu fočēsim. Mēs viņu tepat arī pie puto mazgātos arī bildēsim. Ar parastu telefonu nebūs nekādas pro bildes. Nebūs nekādas pro bildes. Bildēs īstenībā tā mašīna konkrēti labi izskatās. Vai godīgi tanī sludinājumā, no kā mēs pirkām, viņi arī izskatījās ridīgi čotka. To fīču vajag nofšķēr, ka tur ir 7 vietas, davai. Bļēģot jākus. Urīns. Tagad ieliksim iekšā sludinājumā un tagad pasīsimies, kāda ir aktivitāte un vai mašīna aizies. Kā jums liekas? Man liekas tā 50 pret 50, vai tas tā būs. Jo, nezinu, grūts priest. Bildēs izstās labāk nekā dzīvē katrā ziņā, pat tās bildes baigi nepiečinējot. Aivs šo testu sludinājumu ielikt no sevis un baigi negribējām uzsvērt, ka tā ir Perekupa taču, bet nu daudz jau to saprat. Un iespējams mums neko nedarot, kādam šis te iekritīs sirsniņā un atbrauks viņu nopirkt. Šī mašīna arī man patīk, tētām 7 vietām šis vērts ir to vērts, lai viņu pacelt augšā. Un 1500 eiro ir godīga cena. Nu, lai Perekupčik uzvārītos. Un tāpēc pēkšņi pastāvies. Mēs pēc sākām gribēt braukt. Tur ir policija, kur gaida mūs. Un tad ir braķka. Kurš bija pies tūris? Bļa, tik ātri vienkārši. Bļa, tu tagad zutels slidīgais ātri. Viņš šito saprēt. To normāli. No, jā, viņa patīk. Viņa patīk, bļa. Viņa vēro. Viņa piestāja. Bļa, viņa apstājās. Davai, Arči. Arči ej pie ruļiem. Vēl pārvada ir apdrošināts, jo var braukt, man jau pohuj. Arči, davai brauc, ir apdrošināts. Mēs sākām braukt un mēģināt sāk sākot mūsu līdzi. Re, kur ir. Re, kur ir. Es ceru, ka kaut kas cits nav galīgi garām. Savādā būs riktīgi slikti. Šodien esmu izdomājuši labi. Pa, pavizināties? Pavizināties? Viņš jau viss 7 vietī. Kaut kādu agregātu uz jumtu uzsēdināt. Ā, nē, nē. Īsti riktīgi tas nav čak padējis. Pēc MK noteikuma konstrukcijā nav paredzējis ražotājs gan spriest otrādi. Nē, bet nobēdi ir 7 vietas. Saprotu. Viņi tā nāk no rūpnīcas. Nē, viņi godīgi. Nē, nobēdi. Godu vārds. Variet paskatīt. Viņš ir riktīgi rats. Viņš ir riktīgi rats versiju. Tāpēc mēs tā filmējam un prikolējam. Atais, ajā. Skārēt! Redzi? Mēs esam piesprādzējušies, Egor. Šis ir nopietni 7 vietīgi. Viņam ir oriģināli, viņš reti tāds nāk, bet viņš nāk oriģināli. Viņam bagžniekā 7 vietas, tur nav nekā. Tev šo visu kārtībā. Policists arī bija ļoti foršs un viss bija sakarīgs. Vienkārši jā. Viņam skaidrs, ka bija jāpārbaud, jo čoka bagažniekā sērējumi. Tas... Liepoja policija ļoti acīgi, ka viņi ievēro no malas šitā fīči. Vecas gruškas, 4 čaļas, rītīgi rēcīgos. Tā ir sūds gruškas. Parasti 7 vietīgie, kas ir nu tā kā ķīpa 7 vietīgie izlaižamie krēsli. Ir super, super nērt, bet šeit nav nemaz tik slikti. Ne? Diezgan forši ir taisas loks, galvu nesitās pat man garai ķeskai, tā kā ir diezgan nērt. Un viss, kas brauc pretī, tu varētu teikt, ko lūri? Šodien ir sestdiena, ir pagājuši pāris dienas, un mūsu mēģināšana izbraukt tādā haļavā un kaut ko ātri nopelnīt, iespējams ir vainagojusies ar panākumu. Viens čalītis no Tukuma vai Talsiem kaut kur brauc tagad ciemos, tu līdz mēs viņu satiksim. Un, nu, ja mums sanāks pārdot to mašīnu šodien, tad jau, tad būs peļņa. Ja nē, tad, nu, droši vien kaut kas būs jāsāk darīt, jo mēs teicām, ko ar nedēļu pusotru
ieliksim sludinājumā, vienkārši neko nedarot. Nu, baigi insāk, kā šodien beigsies viss tas pasākums. Tagad braucam uz trasīti, satiksim mūsējos. Ir tikai īsumā vēl viena lieta, ko es aizmirsu pastāstīt. Viena problēma mums ir. Mēs neesam ar šo te mašīnu uzstādījuši apvilaiku. No viens puses mēs to varētu teikt, jo tā ir tomēr klasika un mēs negribam viņu plēst trasē, jo viņu visticamāk tur kaut kas baigi beigsies. Bet īstais iemesls ir tas, ka dārznieks viņam atnāca vēstuli, ka viņam ir jāparādās probācijas dienestā. Un aiz viņu no darba tā kā palaida, viņš aiziet un atrādās, bet viņš nav parādījies apakaļ. Par cik viņam nav arī piešķirts telefons, mēs viņu nevaram sazinīt. Ja viņš šodien nopērk, tad tas ir slikti, jo mēs reāli neuzstādīsim apie laiku ar šo te mašīnu. Mēs vienā laikā ieradāmies, jā? Ar jums. Toši vienā, tā kā filmās, ne? Andris. Roberts. Vaļēru. Vaļēru, Roberts. Edmunds. Nu, no kurienes jūs esat atbraukuši? Bīksti. No bīkstiem? Jā. O, krūti. Paga, bīksti ir tā vieta, kur uz... Kur trakie dzīvo. Trakie dzīvo. Tā zināja tā vieta, kur tu nezini. Tur, kur es zaudēju tiesības, laikam, jā. Nē, nopietni. Tas nav joks. Skatieties, te iespējams ir jūsu dzīves labākais pirkums. Kāpēc jums mērs vajag vispār? Mēs no laukiem esam. Mums vajag kārtīgi mammeli. Tu tev vajag apītāt? Pīpēc var? Jā, jā, protams. Vajag sidīs pa lūpām. Bļāk, te jau smird pēc čuguna. Vai iestupt vajag? Vai es viņš domā visi apmēdami? Mēs jau varam iestupt kārtīgi, tā? Sprīlis? Sāk lamāties, bļāk, kā es jāizdīšu mājās? Ravans. Bļāk, noņem brīlis, tu pēc kur? Paņem to klembi, stingrāk uzliet. Davai. Ambeu, bet mēs taču degvielu izbraucām. Vislabākais veids, kā pārdot mašīnu, neieliet, aizmirst neieliet degvielu. Un, kad atbrauc skatīties, tad mašīnā nemaz nav degvielas. Roli, man liekas, labs variants, kā noprezentēt mašīnu ar tukšu bāku, ar sūdīgu aķīti. Mēs baigā haļāvā te braucam. Jā, un ja es nebūtu atbraucis, jūs droši vien būtu ilgo laiduši klāt. Kāpēc neiet, bļēt, zaipal? Bet jā, bet sava degviela zēniem, pa degvielai nav nauda. Man liekas, tam mērsim vainagam, vismaz piemtīsiet kaut kapeiku. Jums tā vienam degviela ir mašīnā līdzi? Pasta Jāni, jo mēs nezinām, kur mēs aizbrauksim. Kalnelu. Ar roku vai plācis, mēs iemācījies dzīvēt ar degvielu ielē. Kā tu liet? Viss tā garā. Kā tad liet? Vīrs ar pieredzi, nevēlties, kā saku, talismans, magic. Šitā nav vieglāk ielē. Labi, labi, saimnie. Es jau sāku nestāt maskas par to, ka nav laiks un neesmu neko pārbaudījuši, ne? Nē, tos nav maskas. Reālā dzīves situācija šobrīd. Es gribu, na, negribu viņu taisīt vienkārši un viss. Pārdos tālākās problēmas. Labs. Bikstu maigais. Kanģa? Nē, nē, sirpiņš. Yes. Lauku sirpiņš. Iedar Olim iepravēt. Mutīt, es jau varu zemiņu sirpiņu. Kam ir drills pazaudē. Rau iekšā ropā! Es taču piekūstu. Mēs tā kā neesam nekādi oligarki. Tas tev nav žiguli stumpa pļau. Man liekas, ir jāstum. Vajag atpūsti. Vajag maz tie zirgspēki mums. Ē, atceries, tevi stāsts vēl pa bildītēm jāizstāstu. Es jau piemērīšu. Nihu, jo. Bet tas jau būs tad, kad jau būs dīls noslēgt. Ātrāk nav jēgs, baigi. Ja tas ir kā bonus, tad savādāk viņi noprisdēļ brīlēm var nav prikals. Nekā tik nopērk. Ej, nu dovoj, čai, ceļās augšā jāstur mašīnu. Iedojas pafilmēšu. Es palīdzēšu cilvēku, ka nelaikam nekas nenotiek. Es biezni ceņas tur turēšu. Nu, domāj. Eļu, kad paskatījās uz čupu. Paga. Es tikš neesmu radīts to. Mēs jau varam iestupt kārtīgi, tā? Viss davai pauz beigas, es turpinām stumu. Davai, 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 davai. Pat viņi nepārdosies. Mārī, ej, ej, tu p*** dubļa. Viņam uz astīju astēju papri. Tik atslēgi, pagrie. Uvai, tis, kas pa dubel, bļē. Viņš sausi.
Viss forsunks, viss sūknis savs, tāpēc ar... Nu, šī noteikti dīvainākā auto pārdošana, kāda ir bijusi manā perikupu karjerā. Es domāju arī pārējiem čaļiem. Tā, nu davai tas brīdis, tagad mums toši jāpiešķir. Ja ne, uzreiz cenu citu. Cena būs, cena ceļās tagad! Cena tagad ceļās! Burvīga mašīna, ne? Ideāli! Kaut kas tev uztrauc? Nē, nē, cik pārbaudu tās visas skaņas motoram. Al sēd blakus, es zolīdi izbraukšu. Nē, kas? Nu, un uz pacēlā vajag uz kaut kādu eskādu. Davai, kāpjam, izbrauksim. Nosaukam kājas tikai, jūs Mercedesā kāpjat. Labi, saimnieku. Pagaidz tikai paņemšu no to bamperi, tad es nosaukšu. Jā. Nu, pēc trešā apļemā jau sagalvarē. Nu, pagaidz, uzsvarīt. Jo rēt no rīt jau. Labi, saprot, man arī sūdīt. Vai kaut kāda bedrītes, kur tie bedrītes tuvāk apkaimē? Kas tev, bļēt, vecmāts, vecumā esi, vai kas tu, bļēt, braukā? Tāpēc, ka manā pusē ir lielāks svars. Nu jā, tu jau ambals sver atkal. Nu jā. Nā, kur tu sēdi aizmukurē? Samaini virzējumā galvā. Labi, tu līdšās. Nu kāda paša pirmie iespaidi? Bijām domājis, ka labā. Plīvs tās beņķums. Nē, tas pa žižņu, pa dzīvi tā ir. Sanāk, ka tas vienīgais, kurš rubī no mašīnām šeit? Nu jā, man jau patīk, tad pabraukāties agresīvāk. Tā, labi iet. Dvēslīt labi griežās. Jā, ar rocenu sāciņam. Nē, viņam, man liekas, ir rocena tikai kaut kur otrā pusē tur. Ā, reku, tā ir rocena, man liekas. Šis pedāls, jā, Mersī, man liekas, tas ir. Nu, ko mēs esam procesā? Čaļi izbrauc, teiks, kad Mersīts normāli iet. Pasīsies, nu, kā mēs iestāk. Nu, ko jūs tad ņemsiet? Uz estikādu. Uz estikādu udzenam. Estikāda būs arī jaunums mums, jo mēs no apakšu to mašīnu neesam redzējuši. Jā, to jau es viņiem teicu, jo... Nu, sagarēju kādu pusstundu, viņi runāja par telefonu. Normāli čaļi, cerams, ka nopirks. Vai gribētu šo te mašīnu tā arī netaisīt. Tas būtu fantastiski, mums nekas nebūtu jādara. Ko? Pislē iegalmē šitām mašinām nav roķenes, šitām ir kājenes. Kur ir tā roķena parādi? Kājenes. Jā. Pagaidiet, nekau! Nu, tas ir normāli, ka blīvi jāmaina. Tu izkās kloķenes galam tur vien. Nē, kloķenes galam reku blīvi bišķi. Bet tas būtu sūs, ko var nomainīt ar tādā veidā. Vienīgais ir pneimatika, amortizātori, tie gan nestrādā. Baigi zemā estekādīt. Lielāk jums nebija? Sorry, lielāk nav. Nē, apakšu laikam normāli ir, jā. Šitā izskatās, ka viss baltā apdara, kas ir, nu, plus mīnus orģināli, apakšā viss nav brūns. Tas kabats, kas vienmēr izskatāja sapūšs, ir pilnīgi vesels. Nē, pakaļ labi. Jā, te jau eči meķinājušā, reku redzēt. Reku likt cielā pielāpos virsumā. Un pats galvenais numurs nāk līdzā. Kas? Jū! Tas jau jāiedo manam sensim, Jānis Urbans. Oi, ka šitais aizies līdz pa 1.6. Jū! Pacēlam, paši redzējam, noviks, ka cena iet uz augšu. Pagaidu labāks, nekā mēs biju domājuši. Pagaidu, tu esi viņu kaut par runājis pa cenu? Nē, tikai štuk 3. Nē, štuk 3. Viņš jau tur kaut par čīkst, es teicu, ne, štuk 5. Nē, es teicu štuk 3, bet no es signums nav baigā interesi. Jā, nu teicu tā kā, skatīsimies. Pa naudģiem jārunāja. Nu, mēs varam pārunāt. Par rubļiem. Jo mēs īsmā tikko redzējām apakšu, mēs pat varētu mazliet pacelt cenu, ir godīgi. Apakšu īstenībā ir salīdzinoši labi, pat augšā izstās bēdīgāk nekā apakšā. Es jums varu vienu pateikt, ja mēs runājam par naudām, varbūt jūs gribat tiešām atbalstīt labos perikupus un samaksāt kosmisku vairāk. Nu, varbūt ne dubultā. Ausies mēnu piedāvā. Šai vajā, droši. Kaste ar desām un otru, nu, kaste, tad 90 litri. Nu, labi, tas ir bonus. Bet jūs tev bonus? Nē. Otrais bonus. Kaste 90 litri, vienā nodulējumā desas, vienā konzervi.
Več jūs pusciem varēsiet pabrot un braukt ekskursijā. Kas tā tā pa kasti? Tu var visu jau nodot. Paklusē kaut reiz mūžā, ka tev vajag paklusēt. Nē, nu kā bonus mēs to varam paņemt mierīgi īstenībā. Nu labi, sākat jūs esat saimnieki savu pēdējo ciparu. Es teicu, štuk trīs ir. Mums vajag maz apspied trietā. Mēs varam aiziet, es nāk šurp lūdoņu. Čaļa aizgāja tagad apspriesties trietā, bet man liekas, viņi iet čurāt vienkārši. Jo mērs ir pārāk labs, lai viņi nepirkt. Nu labi, es tev arī saprotu. Es ar viņu negribu krātā. Uz zemāku 1-3 toču mēs nedodam. Viņi pagaidām vienīgie, kas ir reāli izrādīši interesi. Tikai, mums ir, ja 50 eiro kaut ko dzīvē maina, mēs varam nomest arī pakuitos 50 eiro, lai nav šitas process vēlreiz jādara. Un... Perekupiem ir tāds likums viens, ko daudz neievēro. Pirmais klients ir tas labākais klients. Jo ir bieži, kad pirmais aiziet, tu pēc pārdod viņu pēc pusgada vēl lētāk. Es viņu nopirkšu. Nē, mēs nepārdomēm. Mēs savā starpā jau pārdevāmies. Bet čaļi ir viens bonus, ja viņi nepērk, viņi zupi ielējuši mums. Tikko gribēju teikt, mums paliek zupi. Jā. Tā kā kurai mēs esam uzbūstojuši. Mēs esam profitā čaļi. Jā. Gāja laiks un Džek joprojām runāja par mērsi. Nevarēja saprast, vai viņi to laiku vilcina, lai vēlāk cenu nosist, vai tiešām kaut kas baigi viņiem nepatīk. Mēs baigi cenu zemāk laist negribētu, un būtu forši, ja mēs varētu kustināt šo projektu uz priekšu un šodien pārdot mūsu mērsību. Nu, ir tāds, kāds viņš ir. Sīrupa iespaidā. Pakaļā gultņi, viņam jau pakaļā velkās, viņi nevelkās kaunasiem. Nu, varbūt. Nu, labi, ir pohoj, viņi beigt. Nu, tie beigt, nu, jā. Nē, mēs vienkārši nustāstam. Jā. Vertikts. Jā, mums ir tā gala atbildi interesē. Viens. Nebūs. Atesam vārtos un viss kārtībā. Nē, pa viens toši nedosim, nē. Nu, tas, ka mašīnai defekt, tas jau viss skaidrs. Ir jāņem vērā tas, ka nu, tā ir vecs mašīna pēc izējas. Un priekš tās, nu, priekš tā, kad viņi ir vecs, viņi ir labā stāvoklī. Jo teic, es zinu, es viņas restaurēju, tā ir man ikdiena šitā. Jo šito Mercedes es tiešām nesauku pa sūdīgu. Nu, zinu, kā viņš izrūsē. Tas noskrējiens ir pārējais, jā, tur diez vai tam var vispār ticēt, nezinu, tur vēl. Mēs, man liekas, sākam bez runāt par mašīnu, bez maz, kur ir 10 paks vērt, jautājumāt mašīnu 1500 eiro, salīdzinoši ekskluzīvu. Iespējams, viņi runā par to fūru, varbūt. Ko jūs to smago gribat pirkt? Tā, sajūt, ka mēs... Vai tā mēs par mēs runājam? Nē. Mēs to pa smagu runājam. A to jūs varat pa viencēs mierīgi ņemt, tas vēl mūsē, es uzspējāt. Tad jāiet tur kaut kur ir. Mums piepisās pa gultņiem vecām mūsaram. 1003. Vajag pārunas, štuka divi. Pārunāsim, davai. Viņa pēdējais sipars ir štuka divi, bet man liekas, ka ir štuka 2-5, jāsaka. Nu jā, pa vidi, viņa štuka divi, mēs štuka 3, štuka 2-5 jābūt. Zini, kas ir, man liekas, problēma tā, ka tu viņam varbūt piedāvāji jau štuku 3, vajadzēja šeit, ja no 1-5, lai iet, ne, vai viņi nebūtu atbraukuši. Nu, vakar viņš prasīja, jo vispār vērdi braukt, ko, nu, ko saka. Es teicu, ka nu, štuku 3 jau radot. Es tāpat zinu iznākumu. Es iešu vienkārši pateikt godīgo cenu un visu. Ā, nu, davai, jā. Nē, davai, karoči, Džeki, mēs esam gatavi piekāpties līdz 1250, tas bija pēdējais, uz ko mēs esam gatavi. Mēs no savas vēlamās cenas esam nometuši 250 eiro. Nu, tas arī reāli ir godīgi. Siķepā vai nesiķepā? Tagad tev bufers nē, nāk līdz, ka lotkas tev nav jāpērk. Jau. Brauc. No. Tikko iemūtas ķepā! Degvielas jums nav! Tukšu baku! Jāstum bija, jāčkarēs! Nu, bet... Ko es domāju, jūs te atpūsties atbraucāt? Tā vecīt, kas man obligāti tev ir jāizstāst, no. Ko man iebraišais īpašnieks teica? No. Šīs te brilles, ja? Viņas ir ceļojušās brilles ar īpašnieku, un tagad viņas būs tavējās. Paldies! Galvenais lūgums visam šitam te ir, ja, jūs kādre, ja tu kādreiz izdomā pārdot nemūžam. Mašīnu. Šito nemūžam. Va? Šito brauks tik ilgi, kamēr es cauri izkritīšu. Un man bērni, jā, es tādu mērķi pirku, jo tiešām viņš ir ekskluzīvs. A tu domā, viņi triekt pa ziemām, vai tu domā, viņi uzčinīt? Es viņu gribu uzčinīt, piečinīt daudz maz boļi meņi. Nu, protams, tur nebūs tā kā jums te viss, nu, bīteri tā, bet, nu, savos mājas apstākļos, garāžā, cik varēsim, sataisīsim, bet brauksim. Bet nebūs tā, ka mēs tur nokantēsim, nodauzīsim. Nu, reāli, viss svētdienas, tā kā šodien svētdiena, brīvs ir. Izdomājam aizbraukt uz Balsku, uz Lāču ķepu, uzēst Lāču ķepu. Izdomājam uz Liepāju apbraukt pie jums uz trasīti. Abrauksim, visi sakāpsim 7 menti, mums 17 reizes noturēsim uz zēb bali ar tiem draugiem. Ērķis nebūs tā, ka tur tupi nodzīt, nu, nu, zināk,
vizuālo skatu brauksim, nevis tur kaut ko vairāk. Jā, baigi forši izmantot dzirdēt. Nu šis ir stāsts ar labām beigām. Daudz no jums rakstīja, ka gribat redzēt arī īstos perekupu gājiens, nu tad šis ir tāds riktīgs perekupu gājiens. Nopirkt lētāk un pārdot dārgāk. Kopumā no mūsu budžeta 3600 eiro nopirkām mērs par 830 eiro un neko nedarot pārdevām par 1250 eiro. Vinējām zīmīgos 420 eiro un šobrīd mūsu budžets ir 4020 eiro. Un labie perekupi gāž tālāk. Droši ierakst komentārā, kādu mašīnu tu gribētu, lai mēs nopērkam, un priecāšos, ja piesakos maniem džekiem soc tīklos. Bet ja tu skatēji šo video tagad, kad viņš ir svaigi izcepts, gribu atgādināt, ka šobrīd spēlē ārā vērtīgu žurku kopā ar sludinājumu portālu pp.lv. Un ja vēlēs piedalīties, tad ir pēdējais laiks to izdarīt. Viss ir bezmaksas un viegli izdarāms. Es video aprakstā arī atstāšu informāciju, kas tev tad ir jāizdara, lai būtu to laimīgo bariņā, no kuriem viens tiks pie šīs mašīnas. Bet ja šo video skaties vēlāk un es nokavēju, tad noteikti neaizmirst piesakot šim kanālam, jo ir plānā vēl daži pārsteigumi maniem sekotājiem. Paldies visiem, kas noskatījās līdz galam. Tiekamies jau pavisam drīz nākamajos piedzīvojumos.